Otrdienas vakarā palutini sevi ar lieliskāko kompāniju STV pirmā. Tu varētu nedēļu izteikt bez kosmētikas. Viņa arī atgriezties savā 16. Kad ja vīrietis mīl, tad viņš tāds mazs detaļas nemaz nepamana. Sarunas par tev svarīgo. Smiekli un atklāsmes. Man liekas, ka jābūt tam priekam un tā apmierinātībai ar dzīvi, un tad arī var ēst kūks un vispēc kārts. Ja es neesmu izgulējies un neesmu paēdis, man tā vīlstība visnēja vienaldzīga. Otrdienās, 9:00 vakarā, sarunu šovā Starp mums runājot, piedzīvo patīkamu vakaru ar spilgtākajām personībām.